Vairākas Eiropas valstis skārušas gan vētras, gan karstuma viļņi. Šodien lietu vācu liecinieki novērojuši virpuļu viesuli. Šajā tēlā nofilmēti pie šauļiem. Sociālajos tīklos arī video, kurā redzams, kā viesulis ēkām norauj jumtu. Lietuvā šodien daudz vietu piedzīvotas spēcīgas lietavas un pērkona negaiss. Arī citviet Eiropā pēdējās dienās vētraini laikapstākļi. Polijā pēdējās dienās piedzīvotas vētras it īpaši valsts dienvidos, glābšanas dienestiem simtiem izsaukumu. Bet Čehijā vakar Lietuvas lika no krastiem iziet upēm aplūdinot mājas atsevišķos valsts reģionos. Arī Slovākijā pēdējās dienās postījumus radījuši vētraini laikapstākļi prasot vismaz divu cilvēku dzīvību. Tikmēr Bulgārijā karstuma vilnis. Valsts dienvidos plosās savaļas ugunsgrēki. Sestdien atsevišķos apgabalos prognozēts vismaz 40 grādu karstums, kas ugunsgrēkus vēl var pastiprināt. Karstuma vilnis arī Grieķijā, kur tāpat brīdināts par karstumu, kas var pārsniegt 40 grādu atzīmi.